Tātad mēs esam dziesmu kāri jautrās labas atlase, un man blakus ir Dzintra, kas tikko nodziedāja savu dziesmu. Kādas emocijas? Burvīgi. Man jau šī dziesma patīk, tā kā es izliku visu savas emocijas ārā jau tur. Tagad jau ir tas mieriņš. Un gabals bija Redneck Woman, pareizi? Redneck Woman, jā, protams, man dziļākā būtība. Es esmu latviete, bet tomēr tāds Southern American something. Jā, ar tādu uguntiņu rudu, ja? Jā, nu tāds varēja izplikties. Skaidrs. Ko tu dari ikdienā? Kādas tavas intereses? Ikdienā nokal studēšu. Pabeidz tikko vienu bakalauru dabūju. Nu, vajag vēl vienu. Vajag vēl vienu. Un pa kādu tēmu tas bakalaurs? Geogrāfijā ir tāda turismā varētu. Jā, geogrāfija un turismas ļoti, ļoti tūs lietas. Nu, paldies tev par sarunu, veiksmi konkursā. Nu, paldies. Paldies. And a fall crosses my mind. If I never wake in the morning, would she ever die the way I feel about her in my heart? If tomorrow never comes. Tikko nodziedāju savu dziesmiņu konkursam, kā gāja, pastāst, kādas emocijas? Gāja ļoti, ļoti labi. Publika varēja redzēt, ka iepatikās. Pašam rokas bija strīcēja, protams. Bet, nu, sanāca, man liekas, pirmo reizi man sanāca tik labi, ka es nekad, nu, es vairs mēģināšu daudzēt šo dziesmu, bet tik labi, ka šodien, man liekas, nesanāca nekad. Atdevu visu sev, laikam, sanāk. Jā, nu, gabals tiešām ļoti jauks un foršs. Tas ir If Tomorrow Never Comes. Tur ir kaut kāda vēl vēsture. Tavu ar šo dziesmu, ja vienkārši patīk. Var daļai teikt, ka vēstu, tā ir man mīļākā tēva dziesma. To es pirms gada, jā, pirms diviem gadiem gribēju izpildīt, viņš man palūda, es viņu izpildīju. Un tā kā man viņa pašam iepatikās, es arī mēģinu kaut kā pieslīpēt savus kļūdiņus un arvien labāk un labāk. Un šodien bija ļoti labi, es uzskatu, bija ļoti labi. Who never knew how much I loved. Now I live with no regret, and my two feelings for her never were revealed. So I made a promise to myself, to say each day how much you.